Daudzviet Jēkabpilī diennakts tumšajā laikā nedarbojas ielu apgaismojums un pilsētas liks tumsā. Šādi apstākļi ir nedroši tiem, kas mājup no darba dodas vēlās vakara stundās vai naktī. Sūdzības pašvaldībā izteikuši arī iedzīvotāji. Par problēmām, kāpēc viņas ir radušās, tur ir daudz un dažādi aspekti, kāpēc viņas ir. Viens ir no nepārtrauktām būvniecības gaitā. Varētu būt, ka kaut kur kaut kas ir sabojājies un arī pēc lieliem šī gada pāris dienu negaisiem. Bet tās vietas ir apsekotas. Ielu apgaismas tīklu uzturēšanu Jēkabpils pilsētā konkursa kārtībā nodrošina SIA Jēkabpils PMK, ar kuru pašvaldība sadarbības līgumu noslēdza pirms pāris mēnešiem. Viņi kopā ar pašvaldības saimnieciskās nodaļas vadītāju Pēteri Lazdānu apsekoja pilsētas ielas diennakts tumšajā laikā, fiksējot problemātiskās vietas. Nopietnākās problēmas elektrības kabeļos bijušas Brīvības un Viestura ielas krustojumā, kādēļ naktīs pilnīgā tumsā slīga vecpilsētas laukums, taču šī vaina ir salabota un nu pilsētas centrā ir gaiši. Bija nepieciešama ļoti specifiska tehnika, lai atrastu bojājuma vietas. Tā saucamā laboratorija, kas neatrodas pat Jēkabpilī, tādas nav, tika izsauktas un viņi nevar dabūt tā uz sitienu uzreiz. Tas ir tāda nepieciešamība, ka ģenerējot strāvu tiek atrasta konkrētā bojājuma vieta un nav jārok pa visu kabeli, var atrast to vietu un salabot operatīvi. Vēl nopietnas kabeļu bojājums esot Madonas ielas mikrorajonā, Rīgas ielas posmā no tilta Daugavpils virzienā, kā arī Zīlānu ielā un apkārtējās mazajās ielās. Viena lieta ir kabeli pārraut, nav apgaismojuma, otra lieta ir netīšām viņa aizķert, un tas bojājums parādās tikai pēc kaut kāda nedēļām, mēnešiem, varbūt pēc gadiem. Pieteikto bojājumu saraksts pilsētas apgaismojuma tīkla apsaimniekotājiem iesniegts te uz 10 lapām. Būvinženieris Māris Dimans rāda, ka lielākā daļa darbu jau ir paveikti. Tās galvenokārt bijušas lokālas lietas, piemēram, izdegušas lampas, bojāti balstiņi un savienojumi, paši apgaismes stabi. Apsaimniekotājs visus bojājumus sola novērst līdz augusta beigām, aicinot iedzīvotājus par jauniem bojājumiem ziņot pa tālruni 29 293 222 vai vērsties pašvaldības vienas pieturas aģentūrā. Aiga Kuzmina, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.